Re! Viss ēters ir te! Iepazīstieties, šī ir Ernestīna. Viņai ir 18 gadi un kopā ar mammu viņa cep dzimšanas dienas kūku. Nākamajā ainā viņa svin 25 gadi jubileju un atkal cep kūku. Pēc tās pašas receptes, bet nu jau bez mātes. Tā tas notiek arī svinot 35, 50 un 90 gadus. Amerikāņu dramaturgs Noah Heidels šo neapstādināmo dzīves spirāli atklāja lugā dzimšanas dienas kūka. Šobrīd tā iestudēta uz Jaunā Rīgas teātra skatuves. Mums visiem ir iedodas tas kaut kāds scenārijs, kas mums ir paredzēts katram. Un ka īstenībā mēs visi dzīvojam ļoti, ļoti, ļoti līdzīgas dzīves. Un tāpēc man šķiet arī šī lūga ir tik aizkustinoša, tāpēc ka pilnīgi katrs cilvēks var ieraudzīt savu dzīvi tajā. To pastiprina režisora Alvja Hermaņa izvēlētā iestudējuma forma – lugas lasījums, kur pāri šiem šķietam mietpilsoniskajiem likteņiem stāv Regīnas Razumas spēlētā teicēja. Es to lūgu izlasīju, es šajā lūgā iemīlējos, bet man lomas nebija. Bet tā kā mani jaunie kolēģi kaut kā ļoti mani atbalstīja, pat, nu, kaut kā es jūtu, ka es viņiem esmu tā kā vajadzīga tur. Jo man visu laiku bija šaubas, ko es tur daru. Un beigās iznāca tā kā to, ko jūs redzējāt. Mazgadīgos, pieaugušos un novecojušos varoņus iestudējumā spēlē Regīnas Razumas jau minētie jaunie teātra aktieri. Galvenās varonas atveidotāji atklāja, ka vieglāk esot bijis iejusties veco cilvēku dzīvēs. Man ir grūti iztēloties citu jaunu cilvēku, un es negribu spēlēt sevi tā kā paštēlā. Un līdz ar to kaut kā es kritu grāvjos, kuras kļūstu pārāk bērnišķīga vai multenīga. Jā, un man tas neskapēc bija daudz sarežģītāk, jo tas ir daudz tuvāk man pašai. Luga ir piedzīvojis jau vairākas interpretācijas uz pasaules zināmākajām skatuvēm, ieskaitot Brodveju un Berlīnas Vācu teātri. Kaut arī tas ir tikai stāsts par vienkāršām ierindas ģimenēm. Pēdējos 9 mēnešus, kad mēs pēkšņi ļoti kaut kā varam iztāloties, ka visa pasaule var pazust vienā dienā. Jautājums ir, nu kas ir tas, ja visu lieko paņem nost, tad kas tur paliek? Par to šī lūga ir, jā, vistuvākie cilvēki, ģimene, vecāki, bērni. Nu, jo viss pārējais, kā es saku, tomēr ir kaut kāda māņa un ilūzija. Forši, nu, vienkārši, nav nekā samākslota. Viss tā pavisam vienkārši. Man otrā daļa ļoti patīk. Pirmā bija varbūt drusku tāda sagatavošanās, bet, nu, liek padomāt. Es eju nopietnas tagad no šīs lūgas prom. Dzimšanas dienas tortas cepšanu Jaunajā Rīgas teātrī vēroja arī Jānis Lācis un Andris Sarma, Latvijas televīzija.